Re, viss ēters ir te! Viņi ienāk arī Dzejnieks, atzējotājs, domātājs un brīvdomātājs. Knuts Skujinieks ir un būs viena no spilgtākajām personībām latviešu literatūrā. Cilvēks ar nelokāmu mugurkaulu, pašcieņu, siltu smaidu un spēju paraudzīties uz sevi un pasauli ar humoru. Viņš sagatavoja augstu no 70. Gadu dzejas pagriezienam. Var teikt, tiešām latviešu modernajai dzejai, kuru arī tagad var lasīt bez kādām atlaidēm. Lasīt kā mūsdienīgu modernu dzeju, par kur nav jāsarkst, kurai nav ideoloģisku nodevu. Un, protams, viņš ir latviešu atdzejas skolas izveidotājs kopā ar Uldi Bērziņu. Pirmo publikāciju piedzīvojis 14 gadu vecumā, tad mācījies Latvijas Valsts Universitātes vēstures un filoloģijas fakultātē un Maskavas Gorkija literatūras institūtā. Nepilnu gadu pēc absolvēšanas un laulībām ar savu Intiņu, Skujinieks izsūtīts uz lēģeri Mordovijā, kur nācās pavadīt 7 garus gadus. Izsūtījumā tapuši vairāki simti dzejoļu, kurus toreiz publicēt nevarēja. Pagāja kāds laiciņš, un es sapratu, ka dzīve lēģerī arī ir dzīve. Pirmajā brīdī dabīgi visu netaisnību, visu pārējais, vai ne? Bet pēc tam pierada un dzīvoja savu iekšēju dzīvi. Pēc atgriešanās Latvijā visi mēģinājumi izdot oriģinālu dzeju ir neveiksmīgi. Pirmais dzejas krājums izdots 1978. Gadā. Šajā laikā uzplaukst Knuta Skujinieka kā atdzejotāja talants, bet kā dzejnieks viņš tiek novērtēts tikai atmodas laikā. Padomu laikā, protams, nē, ar viņa nometnes biogrāfiju, ar viņa arī bezkompromisa stāju attiecībā pret padomu režīmu. No zemes ir rokas balss. Par agru dodiet man atpūtu. Pilnu muti ar zemi. Dodiet atpūtu. Viņa mūžs ir apaļš, pabeigts, un viņš to ir vienmēr apzinājies, ka viņš ir visu centies izdarīt līdz galam un pēc labākās sirdsapziņas. Paldies es tev vispārnēcēl. Ilva Everte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.